Kā zinat, tad Ventspils ir kļuva pirms vairāk kā mēneša apmēram Latvijas Eiropas gada pilsēta, pašvaldība. Latvijas Eiropas gada pašvaldība, tas ir tik atzīta par labāko pašvaldību Latvijā pilsētu grupā. Un tas, protams, ir liels panākums un augsta atzinība, kāda izpelnījās Ventspils pašvaldība par tās darbu iedzīvotāju interesēs. Mēs iesniedzam arī dokumentus un startējam Eiropā konkursā, un tie konkursa rezultāti būs zināmi šī gada 13. novembrī. Nu, grūti pateikt, kā mums tur ies. No Latvijas mēs esam vienīgie, ja. Protams, tas pašvaldības skaits Eiropā ir liels, kā mēs saprotam, tie daudzi tūkstoši. Nu, mēs ceram uz sekmīgu startu. Jā. Jo vairāk mēs ceram uz sekmīgu darbu šobrīd, ka mums darbs tiek noniecināts un teica, ka mēs esam vissliktākie Latvijā. Nu, pēc konkursos mēs esam labākie Latvijā, bet mēs ceram būt vieni no labākajiem Eiropā. Jā. Tā, tad ir labas ziņas par rūpniecības attīstību Ventspilī. Ja pirms 10 gadiem Ventspils īpatsvars kopējā rūpniecības ražošanas apjomā Latvijā bija tikai 0,3%. Tad 10 gadu laikā šis īpatsvars ir desmitkārtojies un sasniedzis 3% no Latvijas kopējā rūpniecības ražošanas apjoma. Un ja mēs salīdzinām starp pilsētām un rūpniecības centriem Latvijā, tad šobrīd Ventspils ir trešais lielākais rūpniecības centrs Latvijā aiz Rīgas un Liepājas. Nu, jūs zināt, Liepāja ir Daugavpils, Liepājas metalurgs, kas, protams, mums ir grūti ar sacensties. Un, kā redzat, tad mēs esam pārspējuši rūpniecības ražošanas attīstībā tādus lielus rūpniecības tradicionālus centrus, kādi tie ir Daugavpils, kāda ir Jelgava, kāda ir Rēzekne un kāda ir Valmiera. Jācer, ka mēs šo dinamiku saglabāsim un mūsu tuvākās, teiksim, 5 gadus uzdevums būtu pārspēt Liepāju. Nu, Rīga, protams, ir nepārspējama, cik viņa vienkārši ļoti liela. Tā, tad vēl no tādām ziņām, tad Ventspils svētā Nikolaja pareizdricīgo draudze 31. oktobrī 12. šeit domē noturēs aizbildņu padomes sēdi. Dienas kārtībā būs jautājums par pareizdricīgo dievnamā restaurācijas gaitu tagad un restaurāciju turpmāk. Tad mani patīkam ziņot, ka Ventspilī turpina samazināties bezdarbs, un šobrīd Ventspilī otrs zemākais bezdarba līmenis starp Republikas pilsētām, un tas samazinājies līdz 8%. Zemāks ir vienīgi Rīgā. Nu, mēs esam arī apsteiguši ar zemāku rādītāju Jelgavu, kas mums bija visu laiku 0,1-0,2% priekšā. Kurzemē vidējais ir Ventspilī 8%, Kurzemē ir 11,4% un Latvijā ir 10,8%. Nu, es gribētu izteikt paldies visiem ozolzīļu vācējiem priekš Briežu dārza. Ozolzīles ir ļoti vērtīga Briežiem. Nu, protams, meža cūkām par vispār bez komentāriem, tā teikt, barība, ļoti vērtīga. Nu, protams, jāproti saglabāt. Es zinu, ka viņas ir cimperlīgas un ātri pelē. Nu, es ceru, ka mūs ejie pratīs saglabāt, jā. To es saku no prakses.
Tad ir ļoti sekmīgi beigusies lielgabarīta atkritumu savākšanas akcija, kura ir 10 gadu jubileja. Savākt ir 740 kubikmetri atkritumu lielgabarīta. 740, jā, 740. Un 10 gadu laikā ir savākti 16 tūkstoši kubikmetri. 16 tūkstoši kubikmetri, tas būs apmēram tā kā visa Ventspils domes ēka. Ja? Nu, lūk, tad, ja tas nebūtu izdarīts, es domāju, liela daļa no tiem atkritumiem būtu kur? Te pat vien mežos, jā. Nu tā, nu es ceru, ka visi nebija slinki un vismaz nu, nodot varēja, ja? Nu, mēs mājā neejam iekšā. Tā lieta. Tā. Tad vēl viens panākums Ventspilī ir šoreiz šaursliežu dzelzceļa jomā. Tātad notika 22. Eiropas šaursliežu dzelzceļa muzeju salidojums, tāds Eiropā ir. Un tur bija konkurss par tiesībām rīkot 2014. Gadā Eiropas šaursliežu dzelzceļa muzeju salidojumu. Ja. Nu, tur tiek vērtēta infrastruktūra, pilsētas, paša muzeja, nu, pats šaursliežu dzelzceļš un tā. Nu, un konkurence ar Vāciju, Ventspils uzvarēja. Nu, šī iegūst šīs tiesības. Jā. Nu, atkal vienam otram skumja ziņa, es to atvainojos, protams, jā, ka es tā esmu spiests paziņot šo skumjo ziņu par Ventspils kārtējo panākumu, bet, nu, nu, lai, bet, nu, ko darīt? Nevienmēr cilvēki Rīgā saņem labas ziņas no Ventspils, kādreiz arī kāda slikta. Tā. Tālāk, kas te mums te vēl bija, ka es neaizmirstu tur, nu, pa pasīvām mājām un tiem pētījumiem to, lai tu, tie, es tur nerunāšu par to. Tā. Nu, tad, ja jūs aizbrauksiet uz piedzīvojumu parku, jūs redzēsiet, ka tur sekmīgi attīstās mūsu piedzīvojumu parku. Tā māja tiek rekonstruēta, Ventas Balsītas bija. Nu, tas ir tāds būtisks saimniecības un ēkas paplašinājums un arī kafejnīca. Bet tātad šobrīd notiek konkurss un arī uzsāk būvniecības darbus jaunai atrakciju zonai, par ko es vairāk kārt esmu runājis, bet šobrīd ir šis projekts realizācijas stadijā, vajadzētu viņu paņemt, pabeigt, saimniecības ēkai jābūt decembrī gatavai, bet šai te atrakciju zonai vajadzētu būt gatavai uz maija vidu, uz turisma sezonas sākumu. Nu, ja celtnieki nepievils. Tad tur ir paredzēts, nu tādos lielos vilcienos, tur ir strūklaku zona, kurā būs 36 lēkājošas strūklakas, tāds visāds lēkājošas, un 10 strūklakas, kuras varēs iedarbināt katrs, nu, apmeklētājs, ja, ka jūs kaut kur piestarsaties, tad parādīsies strūklaka. Ja. Tad tur būs sintētiskā ledus slidotava, tad varēs vasarā slidot, bumper mašīnu laukums, bumper laivu laukums, arī tās tur būs. Tad būs trampolīnu laivu atrakcija, kad laiva kritīs ūdenī tā, ar visiem cilvēkiem. Būs bērnu autoskola, kur būs tāds imitētas Ventspils krustojumi, un tur būs arī vesela virkne ēkas, uzbūvētas ēkas, bet tikai miniatūrā apjomā, nu kā tādi akcenti uz stūriem. Tad tur ir paredzēta Latviešu biedrības nams, Pareizticīgo baznīca, Livonijas ordeņu pils, jaunā tehnikuma ēka, kas vēl nav sākta būvēt, Rātslaukums, amatu māja, kufernama teritorija, lielveikals Mego, tirguslaukums un saules laidnīs.
Nu, tad būs arī jauna piknika zona. Jauna piknika zona. Nu, nu un tad slēpošanas kalnā tad ir pārbūvēta un paplašināta slēpošanas zona, īpaši piestrādāts pie ragaviņām. Tur būs pacēlājs, ja bērniem ragaviņas. Saglabāsies tas, ka ragaviņas var saņemt, nu, vietējās nav jāmaksā, saņemt, lai būtu viņas drošas un tā, lai nebūtu, ka tur ar kādām metāla bleķiem brauc veciem, kur var viegli dabūt traumu. Nu, un arī pilnveidota tā slēpošanas trase. Šogad slēpošanas kalns nav augstāks, jā, bet viņš ir būtiski paplašināts, un nākošgad tad liks augšā, tad vajadzētu būt kādiem 5 metriem klāt nākošgad. Tād atkal viena slikta ziņa Rīgai. 1. novembrī Ventspils augstskolā atklās uzņēmējdarbības inovāciju un reģionālās attīstības centru. Tad uzņēmējdarbības inovāciju un reģionālās attīstības centrs. Šī centra darba uzsākšanai pirmajiem trim gadiem Ventspils pilsētas doma ir piešķīrusi 270 000 eiro. Tātad šī centra, tas ir zinātniskā pētniecības un izglītības centrs, viņam ir dažādas funkcijas. Tātad šajā centrā tiks piesaistīti ievērojumi pasaules un Eiropas uzņēmīja darbības zinātnieki, pasniedzēji un eksperti, kuri veiks zinātniski pētnieciskos darbus, vienlaicīgi strādās kā pasniedzēji, kā profesori Ventspils augstskolā. Nu, un pētniecības darbi būs dažādi. Būs sākot ar lokālajiem, nacionālajiem un internacionālajiem. Ja? Nu, lūk, tātad mūsu mērķis ir būtiski paaugstināt, tāpēc mēs arī to atbalstam, uzņēmē darbības pasniegšanas kvalitāti Ventspils augstskolā. Nu tā. Tad tās 1. novembrī, un man rakstīts 12.50. Nu un 3. novembrī 16. Jaunatnes nama telpās notiks mākslas un mecenātisma projekta Goju parāde 2012 eksponāti izsoli. Tad izsolīt tiks 9, tātad 3. novembrī 2016. Jaunatnes namā. Izsolīti būs 24 no 19 eksponātiem. Fui, otrādi. No 24 gotiņām, no 24 eksponātiem 19 tiks izsolīti. Kāpēc 19 un ne 24? Un kāpēc tiks izsolīti vispār? Tātad pirmkārt, atbilstoši līgumam ar to tur aģentūru, nu, savdisko, kas ir norabojis, tas ir noteikums, ka pēc šīs te goju parādes eksponāti ir jāizsolīt. Līdz ar to mēs viņus nevaram neizsolīt. Ja mēs varētu nepārdot, mēs viņus nepārdot. Praktiski visus. Bet 5 ir atļauts paturēt nepārdotas. Līdz ar to tie, kas ieguva visvairāk balsošanā balsis internetā, kas bija, jūs zināt tos rezultātus, tie pārdoti netiek. Uzreiz jau automāta. Nu, tad pārējie 19 būs kā pārdošanas eksponāti. Nu, kurš vairāk samaksās, tam būs. Protams, mēs virkni vēlētos paturēt Ventspilī. Tā kā droši vien, ka būs arī kādi dalībnieki, kas piedalīsies no Ventspils, mēs tā ceram, un mēs arī šo to organizējam, lai tās govis paliktu Ventspilī. Bet, nu, ja kāds briesmu naudu maksās, tad, protams, mēs nevarēsim noturēties pretī.